šodien ir lielvārdas uzņēmēja nedēļas noslēgums, kulminācija. Ir, šodien ir gada tirgus un laika apstākļi mūs tiešām lutina. Un cilvēki bauda šo, es varu teikt, pirmo viskaistāko pavasara dienu. Un ir ļoti jauki, kad ir daudz tirgotāju, vietējie ražotāji un arī cilvēki, pircēji, apmierināti un priecīgi. Mēs esam veikals Garšas pieturi, piedāvājam tikai Latvijā ražotu dažādu ražotāju produkciju. Šobrīd ejošākā ir hāla. Tā kā lūdzu nāciet nogaršot. Nu, burvīgi. Šajā stendā pavisam burvīgi. Teiņu dod, garšo dod. Var izbaudīt, pagaršot, iepazīt. Un arī beigās nopirkt. Viens no mūsu šodienas galvenajiem jaunumiem ir medus ar cidonijām. Pirmo reizi tirdziņā, kā es pats saku, pirmizrādi šim jaunajam produktam. Mēs vienkārši gribam, lai medus ir interesantāks. Tāpēc mēs liekam klāt cidonijas, pīlāģus, upenes, smilcērkšķi, citronus un tādas lietiņas. Mēs šobrīd atrodamies radošajā darbnīcā, puzlējam rāmīšus. Mēs šeit ir sapulcējušies, jūs redz ļoti daudz bērnu, kuri taisa sev rāmīšus. Apmēram viņi iztīsies šādi, mums ir dažādi, katrs var radoši izpausties, var krāsot, līmēt, un pēc tam, protams, arī izmantot mājās kā dāvaniņu saviem radiniekiem, draugiem. Mums ir arī brīvprātīgie jaunieši, kas mums šeit palīdz. Blakus arī ir ar magnētiņu darbnīca, kur taisa magnētus.